Re, viss ēters ir te! Norādot, ka Eiropas Savienības subsīdijas dāsnāk tiek izmaksātas lopkopjiem, nevis augkopjiem, organizācija Riga Animal Save rīko akcijas pie lopkautuvēm. Viena tāda ar apmēram 10 protestētājiem šodien notika Rēzeknē. Dzīvnieku tiesību aizstāvi šādu pauž savu sašutumu un aicina ar parakstu atbalstīt Eiropas pilsoņu iniciatīvu End the Slaughter Age, mainīt prioritātes lauksaimniecības līdzfinansēšanā. Dzīvnieku masveida audzēšanai industriālajā lopkopībā ir tiešām viens no lielākajiem kaitniekiem videi. Tas varētu būt arī cieši saistīts ar to, ka ir liels sirds asinsvadu onkoloģisko slimību mirstības līmenis gan Latvijā, gan Eiropā. Latvija turklāt ir pēdējās vietās augļu un dārzeņu patēriņu ziņā. Aktīvisti uztraucas, ka liels gaļas produktu patēriņš palielina ekoloģiskās pēdas nospiedumu, rada lielāku ūdeņu un apkārtējās vidas piesārņojumu. Tāpēc viņu prāt būtu vairāk jāatbalsta to pārtikas produktu ražošana, ar ko gaļu uzturā var aizstāt kaut vai daļēji.